Kaut kur uz planētas Zeme ir tāda dieva dota zemīte Latvija, un tajā pilsētiņa Staicele. Staicele ir brīnišķīgs Staicels pamatskola. Ik viens, kas tajā mācās, ir gudrs, talantīgs un sirsnīgs. Par gudrību mēs pateicamies skolotājiem, bet par sirsnīgi mēs pateicamies vecākiem. To sakām mēs, Staicels pamatskolas skolēm pašpārvaldes pārstāvji. Ziemassvētku zvaigzne, kas par zemi mirdz, sūta Ziemassvētku sveicienus Staicels pamatskolas skolēniem, skolēniem vecākiem, skolotājiem un ikvienam Staicelēzim. Priecīgus Ziemassvētkus!